Ar vairāku desmitu ziedotāju palīdzību droniem šā gada pirmajos mēnešos saziedoti teju 100 000 eiro. Arī mecenāts Vīles Vītols šogad atzīmējot savu 90 gadu jubileju, savus viesus aicināja atsaukties tieši šim aicinājumam. Viesi kopumā saziedoja 18 dronus. Domāju, ka jebkurš latvietis, kas šodien rīko vien lielāks viesības ar un sagaida dāvanas no saviem ciemiņiem, tad būtu labi minēt, labāk ziedot droniem Ukrainai un vēl pie tam Latvijā ražotiem droniem. Tas ir ļoti svarīgi. Visi šie droni drīzumā dosies uz Ukrainu, lai praktiskā veidā palīdzētu Ukrainas patruļpolicijas vienībai, starptautiskajam leģionam un 3. Brigādei. Mūsdienu karā drons ir ļoti svarīgs ierocis, tāpat kā munīcija vienmēr vajadzīgs un nevar būt par daudz. Tā mums tik liekas runāts tiek par miljonus droniem, un šie 103 droni liekas, kas tad ir varbūt uz šā fona, bet nu, tā nav. Ar šiem 103 droniem te mēs ar Uģi pareiķinājumu varētu iznīcināt apmēram 50 miljonu eiro vērtu Krievu tehniku. Ja. Protams, pie zināmiem apstākļiem, pie zināmas kārtīgas plānošanas un arī veiksmes. Un dronus fonds Support Azov Latvija paši Ukrainai arī nogādās. Droni viņi ir, kā mums kolēģis mējās, picis kastas izmērā, ja salīdzinoši ar šī krāva, viņa tiks nosūtīta ar tik, nu, busu. Busā arī viņa tiks nogādāta, sakārtosim visus dokumentus, jo nu, šeit būs sarežģītāk tā izviešana, jo šeit ir tiešām tie FPV droni, kas prasa daudz augstāku līmeņa saskaņošanas. Un droni tiek sūtīti ar vēstījumu. Šajā laikā, kad Latvija var svinēt savu neatkarības atjaunošanas gadadienu, sabiedrība un uzņēmumi vēl to drīzumā atgūt arī Ukrainai. Atbalstot Ukrainu, mēs principā sargājam gan savu, gan Eiropas brīvību. Mēs tiešām ar katru ziedotāju, kurš ienāk portālā Ziedot.lv un noziedot dronu vai Ukrainas atbalstam, mēs zinām, ka mēs tuvojamies Ukrainas neatkarības, tā teikt, atjaunošanai un okupanta padzīšanai un brīvības uzvarai. Ziedot.lv dronus Ukrainai sūta katrā ziedojumā. Kopumā nosūtīti jau vairāk nekā 1000 dronu. Taču tik daudz Latvijā ražotus dronus nogādās pirmo reizi. Tos ukraiņi varēs saņemt jau šomēnes. Aleksandrs Traumēt, Edgars Poļkēvičs, Latvijas televīzija.